Čau, draugi! Čau visiem! Šodien parunāsim par Geomax 75 robotizētu tahimetru no Geomax. Protams, tas ir mūsdienīgs risinājums un ir iegūvies 5 solu DGA skārienu jūtības ekrāns, kuru var, protams, pārvaldīt ar stilusu, kas viņam ir. Ir ļoti jautīgs procesors, jauni motori iekšā un automātiski sistēma dublē jūsu datus. Tāpat kā arī viņam ir GeoTrail prizmeta meklēšanas sistēma, tas nozīmē, ka jūsu kontrolieri viņam var atrast atrašanu pēc GNSS datiem. Tad, ja jūsu kontrolieri ir iekšā iegūvojas GNSS modulis, jā, tad iestatot iestatījumos mēs varam mierīgi ātrāk atrast savu prizmu. Tas līdz komplektā, jā. Tas ir kastē varbūt iekšā un tādā veidā. Nu, kastē ir šī vēl tāpat kā iepriekšējais. Jā, un viņam nāk līdz atkal vadi. Vadi, jā. Kas tas ir? Tas ir lietas aizsargs vai jūsu tahimetru. Jā, lietas putekļa aizsargs principā. Kad, ja jūs nestrādājat ar lielas līdz, tad jūs varat droši tā kā nebūtu. Tā, nākošais ir monodētājs. Baterija komplektā nāk tikai viena, jā. Un darbības laiks ir 8 stundas, tā kā iesakam iegādāties vēl vienu papildus. Atslēdziens. Kāds instrukcijas. Šī instrukcijas. Pamācība, instrukcija. Šito, un arī nāk. Automašīnas lādētājs arī. Nu, vats lādētājs. Jā, uzlādēt mašīnā. Bija, atrodu arī USB. Kā jau parasti Geomaxam jāatrodas pamācību, un jūs varat zināt, un arī, ja ir nepieciešams, pirms gribat viņu likt, tad šeit jūs varat droši sastāvēt kopā SD karti un USB. Jā, tā tas ir. SD kartu USB un arī priekš datora pieslēgums, jā, pat aizsnām datu izlādešanai. Tad runājot par iespēju, ko viņam var pieslēgt klāt vēl, tad te tur būtu long range Bluetooth antena. Jā, mēs viņu liekam iekšā prizmas arīnā komplektā, bet viņas ir dažādas, protams. Viena ir Geomax prizma bez iespēju. Jā, tad otra prizma ir skrūva priekš GNSS. Tad jūs varat viņu kombinēt, jā, saslēt kopā un izmantot arī X-punkt risinājumu. Tā kā, ja jums ir nepieciešams, kur jums ir iekrustoties, jā, jūs ar GNSS varat uzmērīt punktus, jā, iekrustoties arī instrumentu un turpmāk mērīt. Gadījumā jums galīgi nav nekādas rezinības tā piekārtu, jo jūs esat aizgājis aiz ēkas un rokā. Kāda elementa, jā, tad jūs varat izmantot GNSS risinājumu, jā, un tad jums viss vienā darbā tiek saglabāts, un tādā veidā jūs iegūstat tā kā tādu ļoti labu risinājumu. Pēcnastarošanas attālums ir modeļiem, ir atkarīgs no tā, ir 500 metri, tieši šitais ir 500 metrīgais, un ir 1000 metrīgais arī pasūtams. Par precizitāti ir 5, 3, 2 un 1 sekundi. Robotizētajiem tahimetri Zoom 75. Zoom 75 ir mehāniski motori, jā, tā kā viņi ir dzirdami, tie nav elektromagnētiski, kurie pulsi, un mēs parādīsim, kā tas izklausās. Paslaidos uz Zoom 75, nu, paskatīsimies, paklausīsimies, kā viņš skan, kā jūs, kādu viņu skan. Protams, viņš ir, viņi var dzirdēt, kas nozīmē, ka lauka, jūs viņi vienāk dzirdēsiet, ka viņš tājas. Viss jums nepieciešamās funkcijas, principā, tur uzmērīšana, izspraušana, tad priekš ceļiem, jā, aprēķināšanas visādas. Ir vēl viena ļoti laba un interesanta funkcija, tas ir tā kā, ja jums ir vairāk šādi instrumenti un jūs atradaties uz vienu objektu,
Jā, tad jūs varat viņus tā kā apkopot kopā, jā, un tad vienā darbā strādāt, tad visi redzēs, ko katrs ir darījis, jā. Kādreiz atņemšu pār robotu tahimetru, jā, bet nevaru viņu iegādāt uz cenu ziņā, tad Zoom 75 ir laba izvēle, jā, jo vienīgais, kas viņam ir atšķirīgs no 95. iegādes, viņam nav 360 skaudus. Viņam nav 360 skaudus. Tas bija īsumā vispār Zoom 75 no Geomax par robotu tahimetru. Ja jums interesē demo vai jums interesē cenas, cik viņš maksā kāds kontekst, droši rakstat, zvanat, neizmirstam. Subscribot, rakstat komentārus, laikat, šerat, sūtiet draugiem. Jā. Un paldies par jūsu uzmanību. Paldies. Un atā! Atā!